Bateriju parks izveidots netālu no Ventspils, jau esošajā Tārgales vēja parkā. Kopējā jauda būs 10 MW, 20 MWh. Nu, kā tādam salīdzinājumam varētu izmantot elektromašīnas. Šajās stacijās tiek uzglabātas pietiekoši daudz enerģijas, lai uzlādētu 500 elektroauto. Jā, valsts kontekstā tas nav pietiekoši, lai tas atstātu kādu būtisku ietekmi, bet enerģētikas ministrs saka, ka tas ir ļoti labs sākums. Ieguvums sabiedrībai no šī uzņēmuma darbības ir brīdī, kad tas spēja palīdzēt balansēt elektrības biržas cenu, lai kāpumi un kritumi nebūtu pārāk strauji. Ministrs salīdzina šīs baterijas ar saules paneļiem uz privātmājām. Viens panels neko nemaina, bet nu jau tādi ir teju 23 tūkstošiem mājasaimniecību, un saulainās dienās tas ietekmē biržu. Svarīgi, ka Baltijas tirgu mēs kopīgi to balansējam, kopīgi kā. Te ir laikam svarīgākais, ir, lai mums katram reģionā ir tādas baterijas, jo svarīgi to, ko rāda arī pasaules praksa, ir, ka tev ir izkliedēta. Tā gan generācijas, gan ražošanas jaudas, gan baterijas viņas ir izkliedētas. Un jo vairāk bateriju parku, jo lielāka arī Latvijas neatkarība brīžos, kad visā Baltijā ir cenu svārstības. Uzņēmuma mērķis gan ir, protams, nopelnīt. Ar tādu vēju, kāds ir šodien, ar pilnu jaudu strādā viss vēja parks, tad divu pusi turbīnas arī spētu šīs baterijas arī uzlādēt divās stundās. Un tad enerģiju pieglabā un pārdod, kad pieprasījums ir vislielākais. Tāda gan pagaidām ir teorija, vai izdosies, vēl nav absolūta pārliecība. Daži no tirgiem, kur šis bateriju parks varētu nodrošināt pakalpojumus, šobrīd vēl neeksistē. Daži tirgi būs pieejami tikai nākamgad, nezinām, kā sāksies darbs. Mums ir pieredze Ziemeļvalstīs no Rietumu Eiropas valstīm. Mācīsimies, šis mums arī ir kā pilotprojekts, no kura mācīties. Uzņēmums paredzējis bateriju parku veidošanu arī Igaunijā un Lietuvā, bet pilotprojekts ir Latvijā. Bateriju parka izveidē investēti ap 7 miljoniem eiro. Viens no argumentiem, kāpēc investēt Latvijā, bija arī tas, kā šeit nozara ir regulēta. Prasības bija skaidrs, saprotams. Tas atviegloja investīciju Latvijā. Valsts finansējumu šis uzņēmums nesaņēma. Enerģētikas ministrs norāda, ka tāds arī nav plānots. Uzņēmējiem bateriju parki ir iespēja nopelnīt un reizē arī balansēt tirgu. Šeit gan izskan viedokļi, ka Lietuvā nākamgad šādiem projektiem varēs iegūt līdzfinansējumu. Dāvids Frenenfelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.